Alfrēds bija vecs, bārdas rugājiem apaudzis dzērāju vīrs, kas dzīvoja mājā pie upes. No viņa otrā stāv logiem pavērās jauks skats uz vienmēr nemierīgajām krācēm un putekļaino ceļu. Vēl tās mājas apakšējā stāvā dzīvoja Rudolfs ar savu sievu Ievu un traktorvīrs Francis. Tālāk projām no upes pagaunu dziļumā kā suņu sēnes bija izauguši kūtiņas un klētiņas, mazmaiņas un pirtiņas, malksnojums un šķūniši. Katram kaimiņam savs vecs un jauns būdiņas. Bet cik garlaicīgi viņš šajā mājā un pagalmā dzīvot, ja tur nebūtu nekrietna Alfrēda. Kaut gan iespējams, ka Grietai viss likās pavisam citādāk. Otrā daļa saucas Grieta. Grieta bija balta kaza ar līkiem ragiem un mazu bārdiņu. Kad Grieta ganījās upes līkumā, viņa vairāk klausījās lakstīgās upmals ievās un cīruļsgaisā nekā plūca zāli. Viņai noteikti bija muzikālā dzirde. Vai gan citādi pausaros, kas zāles vietā varētu pārtikt no lakstīga un cīruļu treļļiem. Bet arī zāle Grietai likās īsts brīnums. Katru jauno stiebriņu viņi vispirms aplūkoja, tad noglāstīja ar mēli un tikai pēc tam noplūca. Un ja Grietai gadījās iebrist ziedošās vizbulītēs vai pienenēs, viņi vispār apjuka, vērās tikai apkārt, ostīja gaistu un bieži turpat arī acis piemigus apgulās. Tā kā ragi vien rēgojās ārā no ziedošā klajuma. Lūk, kāda kaza bija Grieta. Brīžam var likties, ka Grieta vispār nav kaza. Bet viņas saimnieks Alfrēds bija tik nekrietns, ka par Grietu aizmirst dienām ilgi. Vai lija lietus, vai dārdēja pērkons, vai pūtās ziemeļvējš. Vispirms Grieta žēli blēja, tā cerot Alfrēdu uzmodināt no dzērāja miega. Tad viņi nograuz zāli, cik nu ķēda atļāva. Bet beigās sāk skriet ap iedzīto mietu riņķī vien, līdz galīgi sapinās un palika mietam līdzās guļam. Alfrēds atkal nav Grieta pārsējis un padzirdījis. Notikušo pamanīja kaimiņu Rudolfs sieva Ieva. Viņš jau agri aizminās uz purmaļiem pēc jaunas dziras pudeles, atmet Rudolfs. Un ja sāks to tukšot pa ceļam, tad mājās būs tikai pret rītu. Tad man tā nabaga Grieta jāpārsien citā vietā un jāatpiņķerēs samudžinātā ķēde. Ieva stīvēja kājās gumijas zābakas. Tomēr pievakarē Ieva izdevās notvert Alfrēdu, kad viņš galīgi noguris stūmi savu divriteni mājas kalnā. Kam tev kaimiņ Grieta vajadzīga? Ja tev nav laika ne viņu pārsiet, ne padzirdīt, un par sienu ziemai tu pat neesi vēl sācis domāt, pārdod to kazu mums kūtiņā blakus aitām atrastos vietu arī Grietai. Bet Alfrēds bija tik nekrietns, ka no azots izvilcis 2-litrīgu plasmas pudeli ar bālu duļteņu šķidrumu atbildēja. Uz šo te visveselīgāk ir uzdzert tieši virsū kazas pīli. Tāpēc man Grieta stāvēs manā kūtī un uzsteberē augšā uz kazas pusi pat nepavēries. Tad tālāk vēl vien tāda nodīca tas tauriņi. Alfrēds bija tik nekrietnis, ka kādā saulēnā rītā viņš nolēma visas apkārtnes tauriņas piespraust savā istabā pie sienas. Jo sakņdārzā bija pamanījis no kādas kāpos galvas paceļamies kāpos balteni, bet piegājis tuvāk viņš aiz lielajām lapām, kas vēl negriezās galviņā, ievēroja ložņājumu lielus zaļus kāpus. Tūlīt no marles gabalu un stieples izgatavojas tauriņu ķermotīklu, Alfrēds dārzā vispirms izšķēra visas kāpos balteņas. Tad tuvī apļauj viņa arī raibeņus un dzeltnos tauriņus. Vēl pēc laiciņa nokāps pie upes arī zilās spārs un dažas diždundus. Un būt arī notvērs tos daudzos krāsenos tauriņus, kas tieši to dienu kņudinājās kaimiņienes Ievas vēderā, bet savā lielajā aizņemtībā tos nepamanīja. Līdz krēslai Alfrēdam tik vien pietika laika, lai savu šīs dienas gūmu ar kniepadatām piespraust pie istabas tapetē. Un tikko to paveic, Alfrēds atvēra logu un uz palodzes uzlika savu noputējušo galdlampu. No milzīgi nakstauriņu bari sāk riņķot ap gaišumu uz palodzes, un Alfrēds atkal ķēra un spraud. No veiksmes prieka viņš pat sāk dūgt savu mīļāko dunduru dziesmiņu. Un tā dūgdams Alfrēds saulēcīgi nesaklausīja kā citu dūcēju milzīgi irsi, kas arī bija atlidojis, lai pamedītu kņadā pie loga.
Bet tā kā Alfreds visu irša medījumu alkātīgi gribēja pievākt pa viens pats, Irss metās uzbrukumā savam konkurentam. Kaut arī tas uztraukt vicinājās ar baltu ķeseli. Pirmoreiz gan Irss pats gandrīz iekļuva šajā kustīgajā Marus sprostā, bet otro reizi jau notēmējis precīzāk iedūra savu lielo dzelonu Alfredam tieši labās acis iekšējā kaktiņā. Protams, ka maz nebija ilgi jāgaida, lai citus acis ātri, pavisam ātri aizvilktos cieta sarkanu pampumu, bet kreisi aizklājās ar pelēku migliņu. Varbūt no bailēm, ka ar to varētu piemeklēt blakus acis niezošais liktenis. Kaut arī Ines tā šausminās, es lasīju šo pēdējo nodaļu. Un tā sauksies Gliemeži. Bet Alfreds bija tik nekrietnis, ka arī nākamajā rītā viņš nevarēja rimties. Kaut ar vienu aci viņš redzēja tikai šauru spraudziņu, bet otrai priekšā vēl sijājās migliņi. Pat aciņu teciņus virzoties lejā no mājas kalna, viņš nejauši uzkāpa kādam Gliemezim, un tas viņuprāt tik jauki nokrakšķīja, ka Alfredam sagribēja šo skaņu izdzirdēt vēl un vēl. Un bija arī īstā diena, kad medīt Gliemeži, jo pēc nakts lietas mazie mājiņu nēsātāji visi bez izņēmumu bija atstājuši savus slēptuvus un uzslīdēja pāri takām un ceļiem, šķērsām pļavai un zālēm augšu pa stiebriem un krūmiem. Krakš! Pēc pirmā Gliemeža Alfreds jau drīz vien no zābaku uzmin otriem uz taciņu zemāk. Krakš! Trešais un ceturtais vīngliemedis patrāpījās tur, kur mājas taciņa aiztecēja uz pļauju uz olēna lielceļa. Krakš, krakš, lielceļa vienā malā, krakš uz lielceļa vidus, krakš līkumā, kur ceļš mazliet sazvērās pa labu uz bebra dīķi pusi, krakš ar labo kāju ceļa ārējā malā, krakš ar kreiso kāju slapjā zālē, plunkš ar abām kājām duņķēnē bebra dīķi, šļarks, pļarks ar rokām ar degunu pa dīķi lēpēm. Paldies!